Lai sakārtot Latvijas skolu tīklu, izglītības un zinātnes ministrija rosina ieviest minimālo skolēnu skaitu 10. Klases atvēršanai. Darba grupas piedāvātie pirmie varianti paredz, ka vidusskolas klase Republikas nozīmes pilsētas skolā varētu atvērt, ja tajā pieteiksies 22 skolēni, reģionālās nozīmes attīstības centros 18, bet novados 14 skolēni. Ja šādu noteikumu tiktu pieņemt, Latvijas novados vairākas skolas 10. Klases iespējams nespētu nokomplektēt, un skaidrot devās Latgales kolēģi. Rēzeknes novada Tiskādu vidusskola rudenī svinēs savu 50. Jubileju. Šeit mācās ap 200 bērniem. Klases nav lielas, tomēr skolas gaiteņi nestāv tukši. Vidusskolas klasēs ir no 12 līdz 15 skolēniem. 8. Un 9. Klasē mācās 13 līdz 14 bērnu. Mums tuvākā ir Maltas vidusskola 14 km un Viļānu vidusskola arī 14 km. Tiskādu vidusskolas 9. Klases audzēkņu plāni pēc pamatskolas beigšanas ir dažādi, tomēr lielākā daļa vēlētos mācīties tepat un justu diskomfortu, ja būtu spiest izvēlēties citu vidusskolu vairāk nekā 10 km attālumā. Es šeit netālu dzīvoju, 5 minūšu attālumā. Šeit ir visi mani draugi, kopš 1. Klases un man šeit patīk. Es domāju, citā skolā iet mācīties profesiju. Kur tieši es taisījos doties uz Rēzekni pārtikas tehnoloģiem. Dzīvoju netālu, draugi ir šeit un labi mācīties. Labi skolotāji, kur tu pēc tam vēlies mācīties? Te pat šajā skolā līdz pat 12. Klasē. Man šeit ir visi draugi, visus pazīstu, netālu no mājas arī. Kā tu justos, ja būtu jāpāriet uz citu skolu? Nezinu slikti, jo šeit es visus pazīstu, tur nevienu, tur visi sveši. Rēzeknes novadā līdz šim pašvaldības noteiktais minimālais skolēnu skaits vidusskolas klasēs bija 12 bērni. Kādreiz bija tādi noteikumi, ka klasē jābūt 12 skolēni, jā, tas bija daudz maz reāli lauku skolā savāktos 12 skolēni, bet ja skaitu palielina, nu, tas jau būs, protams, problēmas radīs. Novada izglītības pārvaldes pārstāvis Vilis Deksnis uzskata, ka nu pat piedāvātais modelis ir tikai viens no variantiem un satraukties pāragri. Tomēr viņš atzīst, ka novadu skolu intereses nereti netiek ņemtas vērā. Arī darba grupā paskatoties, tur ir lielo pilsētu pārstāvi. No lauku pašvaldībām ļoti, ļoti maz. Un vienu brīdi darba grupā vispār nebija nevienam cilvēku no lauku pašvaldībām. Darbs pie jaunā izglītības modeļa izstrādes joprojām turpinās un jācer, tiks rasts variants, kas ļaus arī Latvijas novados dzīvojošiem bērniem iegūt izglītību savas dzīves vietas tuvumā. Māra Skredele, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.